rifo saule. Na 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 na. Šodien ir sestdiena un mēs izlēmām, ka mēs peldēsim. Ir, bet es ne, tikai Honza. Tikai Tevēt runāju es, un tu esi vadītājs. Labi? Šodien ir 29. oktobris, un ir skaistā diena. Man vajag zabākus, jo šeit ir slapš. Šeit jūs varat redzēt smiltis no saulkraustos. Kad mēs bijām saulkrastos. Mēs bijām pie jūras un man bija šie zabāki, gumijas zabāki. Šodien ir daudz mašīnu, jo ir sestdiena un visi grib seņot. Tev ir arī zabāki. Tagad mēs atradīsim ūdens skritumu, kur Honza peldēs. Tad es biju maza, es to dievināju. Tagad ir smeltis no saulkrastos šajā ūdenī Čehijā. Šis ūdens skritums ir slepena vieta. Un šo vietu zinām tikai mēs un nedaudz cilvēku. Kaut kur šeit ir strauts. Un on zapeldēs šajā strautā. Šeit ir mūsu ūdens skritums. Kaut kur in Lusatian Mountains, jo es nezinu, kā tu teikt latviski. Tas ir dabisks ūdens skritums. Ļoti skaisti. Es to redzu pirmo reizi šodien. Es jau tā nav. Tagad Honzam ir jākoncentrē. Šodien ir silta oktobra diena. 15 grādi. Šim ūden skritumam nav nosaukumu un šī vieta nav nevienā kārtē, jo ir slepena. Tā bija tikai īsta peldēšana, bet tas ir labi. Atā!
Kas tas ir? Tas ir mašrumu. Sēne. Sēne, jā. Mhm. Kādu sēne? Parādi man to. Mhm. Skaistā, jā. Ko tu gribi darīt ar šo sēni tagad? Edēt. Ēst. Ēst. Man patīk tavas kļūdas. Skaisti. Mhm. Mēs varam turpināt. Bet es nezinu, kur. Tu zini? Jā. Mēs jau esam mašīnā. Uf, man ir karsti. 15 grādi nav parastā temperatūra. Čihjā oktobrī. Kur ir mans vadītājs? Šeit. Tagad mēs gatavosim pusdienas no mūsu senes, ko vakar atradām pie ūdenskaituma. Šodien mēs gatavosim makaronus ar tomātu mērci ar vienu sēni. Tagad vēl dezertu banāns šokolādē.